Un lielākā daļa šeit mēs esam cilvēki, kas mēs aizējām pie Mikus uz nodarbību, un viņš parāda tai cija un saka, ka pusstundu, un mēs sapam no rītdienas noteikti. Un lielākā daļai tas beidzās ar to, kad bērni skola darbs, un tas viss beidzās. Tad mēs aizējām pie Lītas, kas saka, vajag elpot tikai 15 minūtes dienā, un viss jūs problēmas ir atrisināts, un mēs jau 3 dienas pēc nometnes elpojām, un tas viss beidzās. Tad mēs aizējām pie Dācis spēlēt koklīti, viņi saka, jāspēlē tikai pusstundu dienā. Un... Vai jūs atpazīst to sajūtu, bet tu saki tikai 2 minūtes vajag, lai viss atrast. Ka mēs esam iedvesmoti kaut ko darīt, bet ar to tas viss arī beidzās. Tad nākošais jautājums, ka mēs zinām, ka vajag kaut ko darīt. Un lielākā daļā no mums arī ir pieredze, bet ja mēs apsēžamies pusstundiņu, jebkurā meditācijā, indiešu, ķīniešu, japāņu, latviešu, apsēžamies. Kuram ir pieredze, ka pusstundu meditē ir sirds kļūst mierīgi, prāts nomierinās, elpas sakārtojās, attiecības ģimenē. Kuram ir šī pieredze, ka pusstundu meditācija atrisina lielāko daļu problēmas? Ja tas ir pusstundu veselu gadu, tad pēc gada jau tā pusstundā var iekļauties. Sākumā jau grūti ir to pieslēgties tam sajūtām. Bet pēc kādu laiku tu jau ļoti ātri viņās ieeji un tad... Tas, ko es gribēju pateikt ar šo provokatējošo jautājumu, retorisko jautājumu, kad viens ir tas, ka mēs zinām, ka jātaisa tā cība, bet mums vēl nav pieredze. Otrs solis ir tas, ka mēs esam ieguvuši pieredzi, ka tas tik tiešām man strādā. Un ka tas tik tiešām man ir efektīvi un tas tik tiešām ir man vērtīgi. Zīmēt, skriet, meditēt, elpot, un es vienalga to nedaru. Tātad runājot par šo tematu no zināšanām uz radīšanu, tas, ka mums ir zināšanas, ka to vajag darīt. Tā ir daļa no kopējās bildes. Tas, ka man ir pieredze, ka to darot ir forši, tā ir daļa no kopējās bildes. Un tad tas savienojošais aspekts varētu teikt sekojoši un zīmētu. Ka daļa no mums šeit ir kaut kādā izpratnē, ka mēs esam tādā nedaudz ezotēriskākā, garīgā grupā, tad daļa no mums ir kaut kādā izpratnē, ka ir kaut kāda garīgā, harmoniskā, labā, lieliskā lieta, kur viss ir kārtībā. Mēs runājam par Dievu valstību, par Šambalu, par garīgo valstību, un tad mēs runājam, ka šeit ir materiālā valstība, kur nav kārtībā, un kad šeit ir problēmas, un man no tā vajag tikt prom. Un tad daļa mēs vēl runājam par to, ka mēs aizējām uz ģimenes izkārtējumiem, un šeit ir pagātne. Un mēs runājam par to, ka pagātnē bija slikti, un tādēļ es tagad ciešu. Un tad man šitais jāpaņem bišķi lielāks. Ko tas M-burts nozīmē? Materiālā pasaule. Jā. Un daļa cilvēku pretstata garīgo pasauli materiālajā pasaulē. Un tad daļa no mums aiziet uz kaut kādu semināru un saka, ja to es visu darīšu, teiksim, kinezoloģiju, es tagad sākšu testēt visus produktus un 2 nedēļas lietošu labos produktus, tad nākotnē un viss būs kārtībā. Un tas kopumā, ko mēs šobrīd ejam no zināšanām uz radīšanu, ir tas, ka visas šīs dažādās pasaules, pagātne, nākotne, garīgais, materiālais, emocionālais, loģiskais, vīrišķais, sievišķais, austrumi, rietumi, latviskais, svešais, kad visas šīs pieredzes, kad viņas apkopā tas, ka viņas izslēdz, viņas pretstata kaut ko pret kaut ko, ar to sajūtu, ka tas pret to. Un kā Jānis arī visu laiku mums atgādina, ja mēs kaut ko pret kaut ko pretstatam, tad tas pretstats ir vajadzīgs tik ilgi, lai es vienkārši viņā varētu visu laiku uzturēties. Un tā radīšana no zināšanām, tā ir šī telpa pa vidu, kas vienlaicīgi sevī apvieno
pilnīgi visus pretstatus, ja visas šīs pārējās telpas ir izslēdzošās, kas izslēdz. Jo garīgā valstība ir tad, kad materiālisms ir izslēgts. Manī vispār nekā nav materiāla, es esmu pilnīgi garīgs. Nu, bieži vien laulātais draugs tā nedomā un stāsta, ka labāk būtu miskas iznesis nekā bijis garīgs. Tad ir cilvēki, kas kavējās, cik pagātnē bija labi, un citi kavējās, cik nākotnē būs labi, ja mēs ar to tiksim. Un tad šī ir tā telpa, kas ir iekļaujošā, kas ir gan. Kurš ir lasījis vai skatījies Harry Potteri? Kā varēja tikt līdz tai īpašajai vietai, no kurienes gāja vilciens? Caur sienu? Kā tā platformas numurs? 934. Jā, tur ir 10. platforma, un viss, ko mēs sakam, ka tas ir tur, un ir 9. platforma. Un šitā tad 9, 3, 4 daļas, tā ir tā, kas sevi iekļauj. Viņi iekļauj gan 9. platformu, viņi ir iekļauti gan 10. Viņi iekļauti nākotni, gan pagātni. Tad tas, ko Jānis visu laiku runā, šis austras koks, mūžīgi uzlecošā saule. Un ja mēs skatāmies, tad tā ir tā vienīgā vieta, kur reāli notiek radīšana, jo radīšana notiek tikai šajā brīdī. Tā ir. Jo nākotnē radīšanas nenotiek, nākotnē notiek gaisa pildu celšana. Ka mēs tagad sēžam un domājam, ka ja es varētu izdarīt šito, tad gan tas būtu. Un tīri padalīties, kāpēc es teicu par 2 minūtēm, es varu padalīties tīri pieredzi, kas ir man personīgi, un uz šīs personiskās pieredzes padalīties par citu pieredzi, kas var kaut kādā veidā jums dot sajūtu, ka jebkuram tas ir iespējams. Tad tīri, es kādreiz nodarbojos ar sportu bērnībā, gan tas bija hokejs, gan skriešana, vieglatlēšanas, šķēpmešana un viss kaut kas. Un tad ar pieredzi iekritu garīgumā, kur ir tāda teorija, zinat, ka katram cilvēkam elpu laiks elpu skaits ir iedots dzimstot, esat dzirdējuši tādu. Un ideja, ka ja tu elpo lēnāk, tad tu dzīvos ilgāk un tu būsi laimīgāks. Un tās teorijas ietvaros bija tāda ideja, ka visi sporta veidi, volejbols, tenis, skriešana, futbols, visi sporta veidi, kas uzdzen augšā elpu, viņi samazina dzīvi. Nu, loģiski, principā, viss tas ir tas, kas ir nevajadzīgs. Un tas, ko savā dzīvē es arī izdarīju tajā laikā, es atmetu tā kā ar nazi visus straujos sporta veidus. Un kļūst tāds mierīgs, tāds nosvēts, tāds lēni domājošs. Un tas bija 90. gadi. Līdz brīdim, kad 2015. gadā pavasarīs, kā šodien atceros to dienu, man vajadzēja paspēt uz trolejbus. Trolejbus pienāk, un es steidzos, man vajadzēja noskriet 15 metrus. Es aizskrēju līdz trolejbusam 15 metrus un ieliesu trolejbusā iekšā. Laimīgā kārtās apsēdos un saķēru sirdi. Man sirds kāp ārā pa muti. Man ir sajūta, ka man bija infarkts, man griezās galvas. Es kritu nost, es vienkārši kļuvu bals un sarkans un svīstu un augstu, un es vienkārši vairs nevaru atgūties. Es esmu noskrējis 15 metrus un pusotru stundu es nevarēju atelpoties. Pusotru stundu man bija sajūta, ka es tulīt nomiršu. Un tajā brīdī man bija nenormāls kauns par sevi. Tas bija 2015. gada pavasaris, un es principā sapratu, ka es ar šo pseido garīgumu, ko es šobrīd saucu par pseido, tāds uzskatīju, ka es esmu ļoti garīgs, es principā esmu novedis kāpā. Es varu sēdēt meditācijā 3 stundas, ir ok, bet 15 metrus pārskriet es nevaru. Un kā vīrietim tas man bija ļoti milzīgs sitiens, ka es apzinājos, ka es nevaru noskriet 15 metrus. Un tas, ko es teicu par 2 minūtēm, tas bija 2015. gada pavasars, ka man sākās disciplīna skriet 10 metrus. Un man bija kauns kādam to pateikt. Es uzstādīju savu lielo mērķi skriet 10 metrus. Jo principā 7-8 metrus es varēju noskriet tā ok, bet 10 metrus man jau radās aizdusi.
kaut kur pēc mēneša 2 skrienot 10 metrus, es varēju pāriet uz 15, uz 20, uz 30. Es jau biju laimīgs, ka pēc pāris mēnešiem es varēju noskriet 30 metrus bez aizdus. Es jau biju lepns par sevi, bija ļoti liels kauns. Un šādā veidā visu laiku trenējoties, man radās visu laiku problēma, kas it kā kaut ko sasniedz, es pat varēju jau puskilometru noskriet. Un tad atkal ir kaut kāds seminārs, kaut kādas lekcijas, vēl kaut kas. Pēc tam 2, 3, 4, 5 dienas es atkal neskrienu. Un es atkal gribu noskriet kilometru, un ir tieši tās pašas problēmas atpakaļ. Un tad es vienkārši sitos pret tādu sienu, es pat varu kaut ko dzīvē sasniegt, bet ja es 2, 3, 4 dienas to nedaru, es krītu atpakaļ. Un tad tas notika 711 dienas atpakaļ. Un tas ir līdzīgi anonīmiem alkoholiķiem, ka viņi saka, ka es jau nedzeru 711 dienas. Es arī varu teikt, tas bija 711 dienas atpakaļ. Kad es pajautāju, vai es katru dienu varu noskriet 200 metrus. Cik aizņem laika noskriet 200 metrus? 30 sekundes. Nē. Minūte, principā. 3 sekundes ir ātri skrējieni, bet principā tajā laikā 200 metrus es skrēju arī, man 200 metri bija tieši tur, kur es dzīvoju, no durvīm līdz pieturai. Un es zināju, ka, ja man diena ir ļoti noslogots, tas minimums, ko var izdarīt no durvīm aizskrēt līdz pieturai, un es uztaisīju sev mājās tabulu. Tagad tas ir ļoti labi, to var darīt uz papīra, var darīt elektroniski un ievilkt krustiņu, es esmu izdarījis. Šobrīd man ir 711 krustiņi. Tad kādu laiku es skrējuši ar 200 metrus. Un tad es saskāros ar interesantu rakstu, ko es ievēroju pats. Lai mēs noskrietu 200 metrus, kas ir visgrūtākais? Sāk. Uzvilkt kurpes un iziet ārā. Un izrādās, lai noskriet 200 metrus, tie ir 99% problēma. Uzvilkt kurpes un iziet ārā. Jo to minūti jau noskriet, mēs visi varam. Uzvilkt kurpes un iziet ārā nevaram. Tā ir? Jā. Un šeit arī mēs nonākam pie tā, kāpēc es teicu, es lasīju daudz teorijas, kad tā teikt, ja jūs kaut ko nopietnu dzīvē gribat izdarīt, vajag darīt minimums stundu. Problēma mēs līdz tam netiekam. Tāpēc, ka tās lielākās psiholoģiskās un emocionālās un, kā Jānis teica, pseido atbildības, es esmu atbildīgs par bērniem, par sievu, par vīru, par kolēģiem, un es nedrīkstu skriet 200 metrus dienā, es nedrīkstu, jo man visi ģimeni nobiež badā. Tas ir tas, kad es principā neļauju pārkāpt šai problēmā pāri uzvilkt kurpes. Un tad, kad es paņēmu šo jautājumu 200 metrus, tad es tik tiešām pamanīju, ka tad, ja es esmu noskrējis 200 metrus, tad kilometri noskriet diezgan vienkārši. Un tad, ja es esmu noskrējis kilometru, tas paskatās pulkstenī, un vēl 10 minūtes es arī varētu paskriet. Un līdz ar to arī 3 kilometrus bija vienkārši noskriet. Un tad bija sestdiena, svētdiena, ka man likās, ka es varu kaut ko forši sev izdarīt, un es varu sev palutināt, un es varu arī vienkārši noskriet 10 km, kas aizņem 45 minūtes. Kā tad ir elpa? Atbildot uz jautājumu par elpu, ir interesants fenomens, ko es kādreiz nezināju. Fenomens ir tāds, ka tad, kad mēs uztrenējam sirdi uz sprintu, kas principā ir noskriet, kad sirds kustās, teiksim, manā variantā tie ir 180 sitieni minūtē, kad elpa ir ļoti ātra. Interesanti ir tas, ka, ja mēs to sprintu sev uztrenējam, vidējā elpa nokrīt. Dotajā brīdī, kamēr es biju atrofējies, es arī tas pulsometru skatījos, man vidējā sirdsdarbība bija 80-90 sitienu minūtē. Miera pulss man bija kaut kur uz 70 sitieniem minūtē. Miera pulss tas ir tā, ka mēs guļam. Ir miera pulss 70 sitieniem minūtē. Šobrīd, kopš 15. gada pavasara līdz šodienai, man miera pulss ikdienā, kas dzīvoja pa māju dara, ir kaut kādi 60 sitienu minūtē. Un relaksēšanās pulss, kas guļu, ir 45 sitienu minūtē. Kad es sēžu meditēju, tad arī caurmērā 50-55 sitieniem minūtē.
kas ir interesanti, visas dienas garumā elpa ir kļuvusi daudz dziļāka, daudz lēnāka un daudz līdzsvarotāka. Īsāk sakot, no tā, kad es tās 10 vai 15 vai 20 minūtes dienā elpoju ļoti, ļoti ātri, visas pārējās 23 stundas un 50 minūtes elpošana kļūst ļoti lēna un dziļa. Un tad es arī sāku interesēties pie citiem doktoriem un speciālistiem. Viņi tieši to saka, ka tas ir tas, ko mēs rietumnieki esam uzkārušies. Tas, ka jogā saka, kad lēna elpošana ir pagarina dzīvi, tas neietver no tā, ka mums vajag atmest straujos sporta veidus. Mums vajag taisīt straujos sporta veidus ar maksimālu intensitāti. Tad mūsu sirds kļūst lielāka un stiprāka, un ikdienas dzīvē viņa strādā daudz mierīgāk. Ja sirds, teiksim, ir sagatavota, lai es varētu noskriet sprintu, viņa ir sagatavota liela, un ja sprinta nav, viņa vienkārši strādā, varētu teikt, gandrīz tukšgaitā, un tā mierīgi strādā. Atreferējās. Kas? Dājai atreferējās. Viņa principā guļ. Šobrīd es ievēroju to, ka, ja man ir dziļš miegs vai dziļa meditācija, es šobrīd arī skatījos ar pulsometru, ķermenis rāda gandrīz vienu to pašu. Es varu būt pilnībā nomodā, pilnīgā skaidrā meditācijā, un sevišķi es meditēju vēl no rīta. Tas ķermenim iet klāt kā miegs. Ķermenis to uztver, ka viņš ir miegā, viņš ir pilnībā relaksējies, kaut arī apziņa ir pilnīgi skaidra kā diena. Teiksim, arī dienā, es kaut ko daru, ja es esmu mierīgs, ja nav ārējie apstākļi, stress un vēl kaut kas nav kompjūters, tad sirds darbība ir ļoti, ļoti lēna un dziļa, un apziņa ļoti, ļoti skaidra, un tā kā paplašinās, un viss ķermenis pārvarās. Un, atgriežoties pie skriešanas, ja mēs skatāmies par to, es daru, tad tas ir tas, ka mēs varam katrs paņemt kaut ko, vienalga ko, vai tā ir zīmēšana, vai tā ir skriešana, vai tā ir meditēšana, ka mēs varam paņemt kaut ko, kas ir taustāms un mērāms. Runājot par apzinātību, tas ir mazliet slidens jēdziens, jo tas nav mērāms. Jā, tā ir tāpat meditācija. Visgrūtākais ir apsēsties un sākt. Jā, ja mēs, uzņemamies, ka katru dienu meditē 2 minūtes, vai, dziļo meditāciju, varbūt tā ir aktīva elpošana, varbūt tas vēl kaut kas, ja dara, tad tā pieredze savā un citu dzīvē ir sekojoša. Ka neatkarīgi no tā, vai jūs šodien sev uzliksiet par mērķi, es meditēju 2 minūtes dienā, zīmēju 2 minūtes dienā, uztaisīsiet tabuliņu elektroniski datorā vai mobilajā telefonā 1000 aplikācijas, kur var iezīmēt, un tad dabūt mēneša atskaiti. Endomondo ir viena atskaita, kur var dabūt pa brīvu, var dabūt mēneša atskaiti, pusgada atskaiti, gada atskaiti, var ieķeksēt katru dienu, kas tur ir. Ja es to katru dienu darīšu, tad neatkarīgi no tā, vai jūs nolemsiet darīt 2 minūtes dienā, vai 20 minūtes dienā, vai 2 stundas dienā, pilnīgi neatkarīgi no neviena cipara, mums visiem būs pilnīgi viena problēma. Galīgi nav laika, galīgi nav kur ielikt, un ir baigi grūti uzsākt. Dotajā brīdī šobrīd esmu pateicīgs, ka tajā laikā 711 dienas apakaļ manā meditācija bija tieši tas pats variants. Es biju bez ārējā stresa, es katru dienu meditēju, kā parādās semināru lekcijas, vēl kaut kas, un meditēšana izkrīt ārā 1, 2, 3 nedēļas. Pēc tam es ļoti sastresojies, pēc tam kā viss beidzās, tad kā sēžos, un tad es mēģinu tā kā atmeditēties atpakaļ. Tā kā, es tagad nedēļu neesmu meditējis, tad es meditējuši dubultā. Ap to nedēļu, ko es nemeditēju, tā apziņa jau ir aizgājusi tik tālu projām, ka tās zaudējums ir ļoti liels. Un tas, ko es ievēroju, sākumā skrēju 200 metrus, pēc tam es pārgāju uz 2 kilometriem minimums, ko es skrienu. Šobrīd es iedvesmojos katru dienu skriet 3 kilometri, tas ir minimums. Un, priekš man šie 3 kilometri, viņi saglabā kaut ko, un uz šo 3 kilometru bāzes man ir noskriet 54 kilometru vienā piegājienā pie Valdes Virska, viņam tas bija miera maratons. Varēja noskriet 54 kilometru vienā piegājienā. Noskriet maratoni, noskriet vairāk pusmaratoni,
Un viss ir uz šitās bāzes, uz 200 metru bāzes, uz 2 kilometru bāzes, pēc tam uz 3 kilometru bāzes. Teiksim, dotajā brīdī arī meditācija, viņa aizgājusi ikdienā par 2 stundu meditāciju. Ja, teiksim, kādreiz redzēju, ka bija vislielākie projekti stresi, tad es nemeditēju vispār un kritu iekšā. Un tagad tā diena ir sakārtojusies, pat tad, ja ir milzīgs stress arī, kas, teiksim, bija pagājuši gadu, kad bija šīs 9 sauļu nometni, kur tā intensitāte bija ļoti liela. Bet vienkārši sakārtot tā, ka katru dienu es varu meditēt tās 2 stundas. Un tā diena ir pilnīgi savādāka. Un viņi iedod, tas, kas iedod prātām, ķermenim, dvēselē, viņi pierod, ka šis laiks ir tavējais. Un tad, kad dvēsele, ķermenis, emocijas saņem to savu laiku, man tā ir skriešana, meditēšana, citam tas varbūt kaut kas cits, tad arī tās pārējās dienas daļas, viņi saka, ok, es arī to pieņemšu, un iestājās lielāks miers. Tad, jā. Vai ir nozīme no rīta skrien, vai tas ir individuāli? Tas ir ļoti, ļoti individuāli, un tas, ko mēs šobrīd par 2 minūtēm, nozīme ir tā, ka mēs skrienam. Man personīgi ir bijuši varianti, kas atbrauc mājās pēc liela pasākuma, bez 15-12 ejā ārā izskriet, lai tas ir izdarīts, jo es vienkārši jūtu, ka tas ir. Un tā katra diena viņa kaut ko ļoti, ļoti nozīmē. Un tā radīšana ir tāda, kad mēs katru dienu kaut ko darām. Tā kā es arī uzsāku spēlēt kokli, ja dācis mācīties, man arī tas lielākais izkustēšanās bija, kas sevi noliku uz tādu režīmu, kas spēlēja katru dienu minimums 3 minūtes. Tad, teiksim, 2 mēnešos iestājās kaut kas tāds, teiksim, tagad es brīžiem spēlēju, brīžiem nespēlēju, bet es tiku kaut kam pāri. Uztverat to ideju? Ja mēs kaut ko darām katru dienu, kaut vai 2 minūtes, un darām ilgāku laiku, tas kaut ko nobalansē mūsos. Mums ir svarīgi skatīties, kas un tās problēmas ar to, ka nav laika, tas līdz brīžiem pat ir absurdi smieklīgi, ka ja cilvēks, teiksim, uzņemās meditēt 2 minūtes dienās, tās reizes es redzēju tādus cilvēkus, ka viņam nesanāk laika. Un tu pats skaties sev spogulī un vienkārši smieklīgi. 24 stundu laikā man nesanāca 2 minūtes. Kāpēc? Tas, ko es gribēju pajautāt, nevis varbūt netik precīzi meditēja, kad mēs 2 minūtes darām to, kas mums katram ir svarīgi un kas katram mums dod reālu piepildījumu. Gan ķermenim, ka tā darbība, ko ja mēs 2 minūtes dzersim šņābi, tad varētu būt, ka tas nebūs tas, kas mūs piepildīs. Bet, ka mums piepilda gan ķermeni, gan piepilda, gan emocijas. Man patīk to darīt, man reāli ir prieks. Gan piepilda savstarpējās attiecības, apkārtējiem draugiem, radiem, ģimenes locekļiem arī patīk, ka es to daru. Viņi saka, super, ka tu to dari, ka tā ir kaut kāda darbība. Tā ir tā darbība, kas patīk manai dvēselē, ka dvēsele priecājās. Jo priekš manis, teiksim, skriešana, priekš manis personīgi tā ir milzīga meditācija, runājot par apzinātības momentu. Ja, teiksim, ja es kādreiz skrienu stundu, 2, tad tas priekš manis tāda apzinātības un dziļuma apzinātības momentu padziļina. Sevišķi es skrienu ar baskāju tehnikā, ka katrs gabaliņš ir apakšā ļoti sajūtams, viss ir. Skrienot baskāju tehnikā, viss augums ir pilnīgi savādāk. Tur viss augums pamostās un nonākt šeit un tagad brīdī ir daudz, daudz vienkāršāk. Tas savukārt tas, kā padziļina man ikdienas meditācija, kas ir katru dienu, tas ir ikdienas meditācija. Tas, ka mēs darām to, kas ir, un tas jautājums bija, kad liela daļa no mums 9 saulēs un arī ārpus 9 saulēm mēs gadiem un gadu desmitiem neveltam 2 minūtes dienā tam, kas man ir svarīgi. Mēs veltam svarīgi tas, kas ir vajadzīgs vīram, sievam, bērniem, darbam, sabiedrībai, projektam. Un ļoti lielai daļai ir tā, ka mēs gadiem neveltam uzmanību tam, kas man vajag zīmēšanai. Tur ir tāds moments, no tādas manas pieredzes, arī austrumu, tāds labs formulējums, ka meditācija ir māksla ieiet un iziet.
respektīvi, un tāpēc tās 2 minūtes varbūt nesanāk, jo ir jāiemācās ieiet tajās 2 minūtēs. Jo domas skrien tur, tas un tas, bet tas ir jāsavāc šeit, un tagad ir tās durvis, pa kurām tu ieiet tais 2 minūtēs, izdari un izej. Jo ir ļoti grūti, piemēram, kaut ko, ja es sāku darīt, rodās tāda arī iekšē inerts, tu gribi vēl un vēl to darīt, un iziet arī ir grūti pēc tam. Jā, ja tas iepatīkās, jā, tad, tas ir diezgan sarežģīts. Šajā ziņā tiešām ļoti palīdzoši, ja mēs darām tās 2 minūtes kaut ko reāli, kur ir vieglāk iet un iziet, teiksim, skriešanā. Uzvelk kurpes, iziet ārā. Jā, bet reāli piecelties, uzvilkt tās kurpes, tā ir tā ieiešanas fāze, kur vēl jāsagatavojās, lai viņā vēl jā, tas ir tas, ko es mēģināju tas, ko pateikt, ka tās 2 minūtes, ja mēs darām, ka mēs redzam, tā ka ir disciplīna milzīgi, piemēram, tikai 2 minūtes izdarīt pilnvērtīgi kaut ko. Tas ir minimums. Mēs loģiski vienmēr varam darīt vairāk, ja mums laiks atļauj. Bet tā ideja ir tā, ka tā radīšana pāriet no tā, ko arī vārdu Mikas tagad pieminēja, disciplīna. Ka principā es iemācos kaut ko darīt regulāri. Un šis muskuls lielai daļai no mums ir tik ļoti atmiris, ka mēs varam katru dienu patērēt 4 stundas, uzzināt kaut ko jaunu internetā, pasēdēt Facebookā un izlasīt kaut kādu jaunu metodu un apskatīties kaut ko motivācijas kādas rullīšas, kad, ja jūs šito darīsiet, un mēs varam tam katru dienu 4 stundas veltīt, tā nav problēma. Bet ja tas cilvēkam tieši dod to kaifu un to prieku un to piepildījumu un to visu, tieši tas arī dod to visu. Bet, tāpēc tas nosaukums dotajā brīdī bija no zināšanām uz radīšanu. Ja es skatos motivācijas rullīti, kur saka, ka ja jūs 15 minūtes dienā skriesiet un man ir kaifs no tā, tad kurā no pasaulēm es dzīvoju? Es dzīvoju nākotnē, ka manam prātam ir kaifs no tā, ka skrienot tikai 15 minūtes ir baigi labi. Un pēc tam skatos nākošo rullīti, kur sakos, ka vajag 15 minūtes elpot, un skatos nākošo, ka vajag nodarboties ar tai cigunu un tā tālāk. Bet ja es 2 minūtes skrienu, tad es tikai šeit. Es nevaru būt šeit. Skrienot tā ir. Meditējot 2 minūtes, es vēl piekrītu, ka es 2 minūtes apsēžos un es vienalga esmu darbā. Un es tā teikt gaidu pulksteni, kad es beidzot varēšu skriet. Es varu 2 minūtes nebūt šeit meditācijā. Meditācijā, kā jūs sakat, tur 15 minūtes vai 45 minūtes. Bet tas arī ir treniņa jautājums. Ja uztrenējās, arī var 2 minūtēs. Man liekas, jums ir sanācis uztrenēties, ka jums ir īsās meditācijas. Es atceros, jūs dalījāties, jūs tā brīžiem apsēžaties un tā, mēs pie upes bijām un aiziet. Sanāk? Nu jā, tas kaut kas ir iestrādājies laikam kaut kādā šūna vai kādā līmenī. Visaktīvāk tas ir pēc rīta peldes, lai vai kāds laiks būtu, ka tu atnāc mājās apsēdies un ir. Un ka nevajag neko inscenēt, bet vienkārši ir tas, kas ir. Vienā brīdī viņš tā lēnām aiziet tur dienā. Kad tas šūnu līmenī iestrādājies, kad ir pelde un izdara un ir. Un to var dabūt ar disciplīnu. Un tā disciplīna viņa ir šajā platformā, kur notiek radīšana, 9.3.4. Mēs arī runājam ar ļoti augstu līmeņu māksliniekiem. Iesācēji mākslinieki, viņiem vajag 1000 aspektus, lai viņš varētu kaut ko brīnišķīgi uzradīt. Pieredzējuši mākslinieki, viņi apstājies pie molberta un viņi rada. Viņam ir pirmdienās gleznošanas laiks no 4 līdz 6, un viņš glezno, un viņam pirmdienās no 4 līdz 6 ir iedvesma. Zariņam bija tāds izteiciens labs, ir jāstrādā regulāri, lai nepalaistu garām iedvesmu. Tieši tā! Tas, ko es teicu par skriešanu. Kamēr es skrēju kilometru, 2-5 kilometrus reizēm un 2-3 dienas neskrēju, tas momentā krīt ārā. Jūs varat man piebrezēt, vai tas bija Mocerts vai Baks, bet no šitā gala. Viņš teica, ka ja es 1 dienu nespēlēju, viņš spēlēja 8 stundas, trenējās, pirksts trenēja, 8 stundas minimums.
Viņš saka, ja es vienu dienu neesmu trenējis, mans skolotājs jau dzird. Viņš var rītā pateikt, tu vakar netrenējies. Viņš dzird. Es vēl nedzirdu. Viņš saka, ja 2 dienas es neesmu spēlējis katru dienu, viņš saka, es pats jau sāku dzirdēt, ka nav vairs. Viņš saka, ja es 3 dienas neesmu spēlējis, dzirdu pilnīgi visu. Kurš to teica? Viens, ne tā Mocarts, ne tā Baks, bet no tiem lielajiem. Raimonds Pauls teica tieši to pašu. Tā kā viņš bija savā topā, viņš teica, ka viņam ir minimums 8 stundas dienā spēlēt. Gypsy, kas spēlē ģitāru, jo mēs abrīnojam, viņš saka, lai tu varētu to izdarīt, ir minimums 8 stundas dienā spēlēt ģitāru. Ja tu trenējies koncerta vai trenēties 10-12 stundas, viņš saka, lai kaut ko jaunu iemācītos. 8 stundas dienā tu vienkārši uztur pirkstus siltus. Un šeit ir tā viena atslēga. Visi viņi saka katru dienu. Neviens viņi nesaka 2 reizes nedēļā, 3 reizes nedēļā. Neviens viņi nesaka, ka 2dienās, 4dienās sporta zālē. Katru dienu. 2dienās, 4dienās mēs varam skriet 10 km, 20 km vai 30 km, teiksim, arī skrējiem, kas ir ieteikts. Ka reizi nedēļā taisīt lielo skrējienu. Tas ir viss, bet katram ir kaut kāds minimums. Un tik tiešām meditācijai, ja uztrenējās, tad, ja mēs dabujam kaut kādu laika periodu, tad mēs varam uztrenēties. No otras puses, reiz dzirdējis no ļoti augstiem meditācijas speciālistiem, kas saka, kas pat meditējuši 30, 40 gadus, viņi saka, ka vēl joprojām ir milzīga atšķirība. Vai viņš meditē 45 minūtes vai stundu. Esat pamanījuši to? Kāds? Es kādreiz to neticēju, uzņēmu pulkstenī laiku. Ja es minēju 45 minūtes, ir meditācija savādāk, ja es meditēju stundu, ir savādāk. Dotajā brīdī es ilgi meditēju 1,5 stundu, šobrīd tās ir 2 stundas, un es priekš sevis pamanīju, 1,5 stundu meditācija ir cita, 2 stundu meditācija ir cita. Tas ir kaut kas cits, ikdienas meditācija. Protams, brīžiem sanāk arī iespēja pasēdēt ilgāk, 3 vai vēl vairāk, bet tas ir cits, bet ikdienā viņa kaut kā to visu, tas viss kaut kā savācās kopā. Un tas, ko es mēģināju pateikt, ja tas ir tas, ko jūs katrs varat paņemt līdzi, tad ja var paņemt to, kad katrs mēs atrodam sev kaut ko, un zīmēšana tas varētu būt viens no tiem, jo viņš prasa ļoti lielu koncentrēšanos. Teiksim, meditēšana varbūt 2 minūtes, tas var to neizdot, bet kaut vai 2 minūtes zīmēt, vienkārši apsēsties pie loga un uzzīmēt koku 2 minūtes. Tas iespējams, ka viņš var to dot, kad jau tas papīrs un zīmoļi jau ir nolikt, un es katru dienu apsēžos un to izdaru. Skriešana, elpošana, kaut kas fizisks, ko es daru 2 minūtes. Un tad lēnām, kad mēs iegūstam šo disciplīnu, ka es varu 2 minūtes darīt, tad mēs varam lēnām pārcelt uz 3 minūtēm, uz 4 minūtēm. Un dotajā brīdī pašam, lai es varētu tikt no 200 metriem līdz 3 kilometriem, man aizgāja 2 gadi priekš tā. No 200 metriem uz 2 kilometriem es tiku diezgan vienkārši, aptuveni pēc 3 mēnešiem es varēju pāriet. Kad es teicu, ja es varu minūti noskriet, es varu noskriet arī 10 minūtes. Tāpēc. Smagākais darbs jau ir izdarīts, kurps ir uzvilkts. Ja kurps ir uzvilks, un tad arī minūtes vietā var skriet 10 minūtes. Man pašiem priekš sevis pārsteidzoši, ka no 2 kilometriem uz 3, kas liekas it kā nekas nav, kas tur ir tikai 5 minūšu starpība. Es vismaz 4 reizes sāku skriet kilometrus un krītu atpakaļ. Ja vienkārši es skrienu, un man ir lekcijas seminārs kaut kur jāskrien, un es jūtu, ka es psihiski vairs nevaru noskriet to. Ka vienkārši es 2 noskrienu, to es psihiski tiek harmoniski galā. Un es gribu vairāk jūtu, ka es nevaru, ka es daru kaut kādu noziegumu. Un tad pēc gada ar sevi strādājot, meditējot, lūdzoties, es izlūdzos augstākā žēlastība un laipnība, ka viņš varētu atļaut man sev atļaut veltīt 15 minūtes skriešanai dienā. Nu, man tas aizņēma gads, varbūt kādam tas ir ātrāk, bet es vienkārši tas, kā es piemēru to saku, tas prasa laiku celt augšā minimumu. Un minimums tas ir tas, ko es daru katru dienu, vienalga kas. Optimums, maksimums, cik gribētos, to mēs varam darīt katrs, kas grib un meditēt
45 minūtes, ja cilvēkiem patīk, tā nav problēma. Reiz gadā, kad atbrauc uz sauļu semināru, apsēžos gongos, ir sevišķi super meditēt. Apgulies un meditē gongu nakti un viss kārtībā. Tā atslēga ir arī tas, ko jūs Mikls teicāt, atslēga radīšanai ir disciplīna. Un arī cilvēks vispār uztrenē disciplīnas muskuli, ka viņš var darīt kaut ko katru dienu, tad lēnām viņš šo disciplīnu var pārvērst uz citām vietām, ko es kā varu teikt par sevi, ka šo disciplīnu lēnām es esmu pārvērtis uz ne tik tieši mērānām lietām, kā teiksim uz laipnu valodu ar tuviniekiem. Ja man kādreiz bija raksturīgi uz lekcijās parasti smaidīju, un pret svešiem cilvēkiem bija ļoti laipns un tāds savākts un ļoti ieturēts un tāds. Un uz tuviniekiem parasti norāvos, ka vienkārši sakrājās tās. Un te šo pašu disciplīnu, teiksim, es strādāju, kas ir, ka laipni valoda pārcelt uz tuviniekiem, kas arī ir disciplīna. Tad es arī pārcēlu šo disciplīnu, kad ieraudzīt veselumu, kad visā, kas ir noticis, ir iesaistīt ļoti daudz faktoru. Ārējie faktori, iekšējie cilvēki un tā tālāk, un ka nav tā, ka es esmu vienīgā tā Dievs Tēvs, tas kungs visaugstākais, kur dēļ tas viss ir noticis. Un, teiksim, ar šo pašu disciplīnu lietojot uz sevi, vainas sajūta ir ļoti spēcīgi samazinājusies. Un ko es varu redzēt dotajā brīdī, kamēr es dzīvoju šajā sēdu garīgumā, bet šitais man bija ļoti izteikts. Es pārsvarā dzīvoju šeit, garīgajā pasaulē, un uzskatīju, ka viss materiālais ir netīrs, liekas un nevajadzīgs. Es sevišķi, ka es biju 7 gadus klosterī. Tā ir ideāla vieta, kur dzīvot šeit. Un būt tālu no viss šīs netīrās pasaules. Un pārsvarā dzīvoju šeit. Es sēdēju klosterī un meditēju un domāju, cik nākotnē būs forši, ka es tā vienmēr meditēšu. Un arī klosterī es šeit gandrīz nebiju vispār. Jo tur īsti nevajadzēja tur būt, tur visi tie ārējie apstākļi bija radīti. Dzīvojot, tad, kad mēs reāli saskaramies ar to, ka ir jāmaksā rēķini, uz to, ka apkārt ir cilvēki, kas prasa, kāpēc Jāni tu nedari to, jo klosterī tur cilvēki bija pieklājīgi, viņi to neprasīja. Jo neklājās mūkam prasīt, kāpēc tu neesmu izkast iznesis, jo vienkārši tā neklājās. Un klosterī bija viegli nedzīvot šeit. Ja tās visas meditācija prasa, viņš ļauj šo visu iztīrīt un teikt, tas viss ir beidzies. Ikdienā, tad, kad es dzīvoju kopā ar dzīviem cilvēkiem, kuriem ir aizvainojums, dusmas, neapmierinātība, tie vienmēr man atgādina par visu, ko es esmu un neesmu izdarījis. Un tie ļoti labi man atgādina visu, ko es kad esmu izdarījis. Un viņš saka, un tu 3 gadu atpakaļ, Jāni, teici, tagad nevajag tas, ka tu tagad runā par šejienu, tu jau tagad tikai runā, bet tu visu... Un tu redzi, ka dzīvojot šeit starp dzīviem cilvēkiem, viņi reāli, tā kā koklē, viņi palīdz to stīgu turēt harmonijā, veselumu. Ir vajadzīgi cilvēki, kas mums atgādina par pagātni un tuvinieki, un tie ir labākie cilvēki, jo viņi ar savu skatu vienu, ar savu elpu atgādina mums pagātni. Tā ir. Tad viņš ienāk, jo mums tik daudz, kas jau ir bijis. Tā, ka mēs aizējām cilvēkos pirmoreiz 9 saulēs, mēs nevienu nepazīstam, tad ir tik forši būt šeit un šeit. Jo neviens no klātsošiem mums neatgādina par to, kādu mēs bijām 5 gadu atpakaļ. Es 9 saulēs satikos ar cilvēku, ar ko mēs 28 gadus nebijām redzējušies un bijām ļoti emocionāli tuvi 28 gadu atpakaļ pamatskolā. Un tad to cilvēku vienkārši ieraugots momentā nonāca 28 gadus atpakaļ. Momentā. Un tā radīšana, to, ko tīri savēlkot kopā, pirms mēs atkal palūdzam jūs tādas sajūtas un pārdomas, tā radīšana notiek šeit, kad es katru dienu kā disciplīnu daru to, kas manam ķermenim ir veselīgi, svētīgi, patīk, rada gandarījumu. Un man ir pieredze par to. Es zinu, runāju tā kā par to pašu meditāciju, ja man ir zināšanas, kā meditēt pareizi, tehniski to izdarīt, tad meditācija var radīt ļoti dziļus ķermeniskus, emocionālus un psihiskus harmonijas mieru stāvokļus.
ja zinu. Bet, ja es meditēju nosacīt tehniski nepareizi, jo man ir nezināšana, es varu meditēt arī 2 stundas un nekas tur nebūs. Jo meditācija tas ir diezgan skrupulās, līdzīgi kā muzika. Tas ir diezgan skrupulās lietas. Tās ir zināšanas, kad es zinu, kā darīt. Un nākošais aspekts, ko es minēju, ka tā ir pieredze. Kad ja es esmu iegūst pieredzi, ka daru to meisteru un pieredzējuši cilvēku klātbūtnē, tas tiešām strādā, ja man šī pieredze ir, tad man ir vieglāk to disciplīnu uzturēt. Un galu galā, ka es disciplīnas veidā daru to, kas bagātina manu dvēseli. Ja es vienkārši bagātinu tikai ķermeni kaut ko, veselīgi ķermenim un emocijām, psihē, bet dvēseli mana raud pēc šī dvēseliskā, garīgā klātbūtnes, tad es arī nevarēšu to izdarīt. Tā to visu savēlkot kopā, tad, ja kāds ir iedvesmojies, tad lūdzu ņemat to līdzi. Ja jums vēl ir vajadzīgs pieredze, kā ir dzīvot bez disciplīnas, tad lūdzu jums izbaudīt šo pieredzi.